Ir liels prieks jūs šeit sveikt visas Rīgas pilī, kas ir viena no vecākajām Rīgas ēkām, celta kopā Rīgas pilsētu. Es zinu, ka jūsu domas ir mājās Ukrainā tagad pie jūsu ģimenēm, pie jūsu mīļajiem, jūsu pilsētās. Un mēs visi Latvijā arī domās esam ar jums. Es novēlu jums arī turpināt jūsu māksliniecisko darbību, kas šajos apstākļos ir divtik nozīmīga. Un tātad mēs kā klausītāji, kā skatītāji dzīvosim līdzi jūsu mūzikai, ko jūs šeit mums piedāvājat. Bet, protams, mēs esam visi par to, lai jūsu koncertu turnei nobeigtos tur, kur tā vajag nobeigties. Ďakujem.